Invertors ir droši vien pati vienkāršākā ierīce digitālajās iekārtās. Viss, ko šis invertors dara, ir pārveido ieejas signālu uz pretējo. Tātad, ja mums ieejā ir viennieks, viņš izejā dot nulli, ja mums ieejā ir nulle, viņš izejā dot vieninieku. Nu, šeit mēs varam redzēt, kā invertors ir realizēts ar diviem tranzistoriem. Šie te ir pretēji tranzistori, NMOS un PMOS, vai pareizāk sakot, komplementāri tranzistori. Un katram no šiem te tranzistoriem funkcija ir nodrošināt izejā vainu stabilu nulli, tas būtu tas apakšējais tranzistors, kurš savieno izeju ar zemi, vai arī stabilu vieninieku, tas būtu šis augšējais tranzistors, kurš savieno ar VDD, jeb šo barošanas spriegumu. Abiem tranzistoriem ieeja ir saslēgta kopā, līdz ar to, ja mēs padodam vieninieku, jeb pozitīvu spriegumu, tad apakšējais tranzistors atverās un augšējais aizverās. Un mums izejā ir droši nulle. Savukārt, ja mēs padodam ieejā nulli, vai piemēram savienojot to ar zemi, tad apakšējais tranzistors aizverās, viss slādiņš no viņa aizplūst prom. Savukārt, augšējais tranzistors atverās, un mums ir izejā drošs vieninieks. Ir arī citi elementi, protams, NAND iespējams ir nākošais no vienkāršākajiem elementiem, bet ļoti noderīgs, tāpēc kā ar NAND mēs varam uztaisīt praktiski jebkuru citu elementu. NAND sastāv no četriem tranzistoriem, un mēs varam novērot interesantu loģiku, ka apakšējie tranzistori ir saslēgti virknē. Tas nozīmē, ka lai mums būtu nodrošināta stabila nulle, mums vajadzētu viņiem abiem būt atvērtiem, abiem apakšējiem tranzistoriem. Kamēr augšējā tranzistori ir saslēgti paralēli, tas nozīmē, ka jebkurš no tiem, ja mēs uz tā nodrošināsim nulli, tad tas atvērs šo te augšējo tranzistoru un nodrošinās stabilu vieninieku izejā. Protams, ļoti ir jāuzmanās, lai neatvērtu gan augšējos, gan apakšējos tranzistorus. Bet šajā schēmā, un cerams arī citās schēmās, tas tiek nodrošināts viņas prātīgi projektējot. Vai mēs varam izveidot arī citus elementus, piemēram, NAND un NOR elementus? Nu, tur es gribētu aicināt jūs pašus padomāt un uzzīmēt tos. Arī XOR elements ir iespējams. Būtu iespējams izveidot viņu, nu, piemēram, no šiem te četriem NOR elementiem. Cik mums vajadzētu tranzistors priekš tam? Nu, katrs no elementiem tika izveidots lietojot četrus tranzistorus, tie mums ir 1, 2, 3, 4, 5 pat no elementa, tātad 4, 5, 20 tranzistori. Nu, tas būtu milzīgs elements un aizņem daudz vietas uz čipu, un līdz ar to arī čipi būtu, nu, salīdzinoši dārgi, izņemot, ja mēs varam XOR elementus uztaisīt mazākus. Vai mēs varam? Tas varētu būt viens no mājasdarbiem. Izrādās, ka mēs tiešām varam. Un šeit ir daži varianti, kā to izdarīt. Viens kreisajā pusē variants ir viltīgi saslēdzot 8 tranzistorus kopā. Vienīgais problēma ir tāda, ka te mums ir nepieciešams nodrošināt gan ieejas signālu, gan arī tiem apgriezto signālu. Tā kā šeit ir gan A signāls, gan A prim signāls. Ar to ir domāts pretējais A signālam. Un tad mums šādi te ierīces strādātu. Nu, tā kā, ja pavisam godīgi, mums vajadzētu vēl divus invertors priekš ieejas signāliem, un tad, nu, mums būtu vēl 4 tranzistori, tātad kopā 12 tranzistori pavisam. Tas tomēr ir labāk nekā 20 tranzistori, tā kā iepriekšējā schēmā. Bez tam, iespējams, ka mums ieejas signālam ir pieejams gan tiešais, gan arī apgrieztais izvads, tā kā daudz elementu to mums nodrošina, piemēram, trigeri. Izrādās ir vēl vienkāršāks risinājums, kā izveidot XOR elementu ar 4 tranzistoriem. Tā kā bare XOR risinājumā, nu, vienīgais ir jāpiezīmē, ka te mums nav tāds ļoti stabils viennieks nodrošināts. Tad šeit tie sistēma paļaujas uz to, ka viennieks mums tā kā nāks no pašiem ieejas signāliem. Tātad te mēs redzam, ka augšējie divi tranzistori bare XOR elementā ir tā viltīgi pieslēgti,
ka viņi savieno vai no A signāla ar izeju, vai arī B signāla ar izeju. Nu un savukārt, vēl viens variants ir XNOR elements ar invertējušu buferu vēl klāt, tātad tā ir līdzīga tā kā iepriekšējā schēma, tikai klāt vēl viņam ir pielikts invertors, nu tā, lai nodrošinātu, ka dizijā mums būs diezgan stabils signāls vai vienieks vai nulle atkarībā no šīs te funkcijas rezultātiem. Bet kā taisīt patvaļīgus loģiskos elementus? Nu, viens no variantiem būtu uzzīmēt tabulu, salikt viņā nulītes un vienniekus atkarībā no visām iejām un izejām, un tad izdomāt, kā savienot transistorus vai kā savienot citus loģiskos elementus. Par to citu reizi.